Re, viss ēters ir te! Apzīmējums 2 metri ir kļuvis par pandēmijas laika ikonu. Tas simbolizē ierasto vērtību maiņu, attiecības starp cilvēkiem un arī attieksmi pret daudziem ikdienas procesiem. Arī baleta mākslā un pašu dejotāju vidē. Latvijas Nacionālā baleta iestudējums 2 metri ir tieši par to. Gribējās kaut ko ļoti aktuālu un drusku paraudzīties arī ar humoru uz visām šīm lietām, kaut gan te humori ļoti maz dzīvē kā tādā. Bet vienkārši, lai pašiem arī būtu vieglāk. Un mēs tiešām ar lielu prieku un entuziasmu pie šī darba strādājām, un kaut kā šis tukšais laiks kaut kā pagāja nemanot. Garcēliens 2 metri sastāv no 3 stāstiem. Pirmo, ar nosaukumu Līdzcilvēks, ir veidojusi horeogrāfe Elze Leimane. Tas vēsta par baleta dejotāju, kura atrodas izolācijā, bet domās un izjūtās joprojām ir teātrī. Balets pēc būtības ir tik ļoti liela pretruna, jo tev ir jābūt fiziski stiprai, ārēji, trauslai, vājai, nevarīgai tevi cilā. Jo arī, ko baletdejotājiem bieži vien tā kā pārmet, ka mēs esam tādi ļoti mysterious, distanti, par mums neko nezinu. Un arī tas pandēmijas laiks bija tāds, ka pēkšņi visi sāk dalīties. Un, nu, labi, tie ir sociālai tīkli, bet paliek daudz, daudz, nu, kaut kas ir notrausies nost, man šķiet. Neliela pandēmijas variācija par Čaikovska Gulbju ezeru un apburtās princeses tēmām izrādē piedāvā arī Aivars Leimans. Iestudējumu noslēdz Antona Freimana stāsts Go, go, go! Tā ir sava veida pandēmijas dienas grāmata, kuru izspēlē seriālista Renē Magritte, otas cienīgi ofisa darboņi un visur klātesošas figūras kombinizonos. Manā iztēlē tie bija baletdejotāji, kas atnāk uz darbu pēc ilgāka pārtraukuma. Tāds bija tas sākotnējā motivācija, bet jā, bet tas ofisa kostīms, viņš tā kā ļauj varbūt bišķiņi disasociēt tos no dejotājiem, tos darbības personāžus un vispārināt viņus. Jā. Tas, laikam, jau veltīts ārstiem, ir tīpaši pēdējā tā deja, kur viņi kostīmos un maskās, un tā ka ļoti forši. Es reti zinu mājas, bet man sagādāja lielu baudu. Un Elzes darbs man ļoti patika. Un vispār mēs ļoti, ļoti talantīgi cilvēki šinī mājā. Ja. 2 metru horeogrāfija bāzēta klasiķu un mūsdienu autoru mūzikā. Tomēr vairākās ainās tiek izdejotas dabas skaņas un tekstu lasījumi. Šī ir retā reize, kad vadošos baleta solistus redzam un dzirdam arī kā dramatiskā teātra aktierus. Līdz ar to 2 metri vairs nav tikai balets tā ierastajā izpratnē. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.